Izstāsti Latvijai to, kas ir jausi, izstāsti Latvijai. Izstāsti Latvijai to, kas ir jausi, izstāsti Latvijai. Izstāsti Latvijai to, kas ir jausi, izstāsti Latvijai. Raidījums Izstāsti Latvijai ar pilnu spāri ir uzsācis savu trešo sezonu, un mums ir jaunumi. No oktobra mēs būsim redzami 5 televīzijās katru sestdienas un svētdienas rītu ar atkārtojumiem darbadienās. Sekojiet līdzi jaunumiem! Raidījums Izstāsti Latvijai jums piedāvā jaunu sadaļu. Mēs jums ziņosim par notikumiem, pasākumiem un aktualitātēm Latvijas pilsētās. Sestdien 26. septembrī 18:00 Talsu tautas namā spāņu un latīno grupas Los Nens koncerts Passion. Svētdien 27. septembrī 10:00 Latvijas tūra disku golfā Nine Hill, Deviņkalnu disku golfa parkā Talsos. Ja vēlaties ceļot un iegūt informāciju par ceļojumiem un citām lietām, kas saistītas ar šo patīkamo nodarbi, esiet laipni gaidīti Talsu novada turisma informācijas centrā. Šonadēļ raidījumā, ko piedāvā Moldovas vēstniecība, kādi Moldovas produkti ir pieejami Latvijā? D-vitamīna nedēļas deva – ērti un vienkārši. Meklējiet jaunas brilles, Filman optika visā Latvijā, kā arī citi jaunumi. Skatāmies un uzzinām. Izstāsti Latvijai! Sveiciens jums no Moldovas nacionālā stenda Baltijas reģiona lielākajā pārtikas izstādē Rīga Food 2020. Šogad mēs ar milzu prieku esam atjaunojuši dalību Rīga Food izstādē un iepazīstinām Latvijas sabiedrību ar Moldāvu produktiem. Par spīti ar COVID-19 saistītajiem ierobežojumiem mūsu vēstniecība kopā ar Moldovas Republikas ārlietu un Eiropas integrācijas ministriju ir izdevies uz Latviju atvest 8 Moldāvijas ražotājus, un rezultātā mēs varam piedāvāt 6 vīnu un alkoholisko dzērienu un 2 salduma ražotājus. Gada tirgū ir pārstāvēts uzņēmums Riferro, kas ražo žāvētus augļus un šokolādes konfektes, kā arī rada Elli ražotie saldie sacapumi. Stendā ir pārstāvēti vīna darīšanas uzņēmumi Unicorn, Basavini i Asconi. Šie visi 3 ir ģimenes uzņēmumi – vīna pagrabs Krikova, kas starptautiskos mērogos ir labi pazīstams ar saviem vairāk nekā 120 km garajiem vīna pagrabiem, kā arī uzņēmuma Bulgārija dzirkstošie vīni un augstas kvalitātes Moldāvijas brendī, ko mēs saucam Divin Legenda Moldovei. Runājot par Moldovas vīndarīšanas tradīcijām, vēlos jums uzsvērt, ka to sākums meklējams ap 3000 gadu pirms Kristus dzimšanas. Pašlaik Moldovā atrodas 2% pasaules vīnogulāji, bet vīnogu lauki klāja 3,8% no visas Moldovas teritorijas. Moldova ir viena no 20 pasaulē lielākajām vīna un alkoholisko dzērienu ražotājām. Mums ir patiesi prieks pie sava stenda aicināt visus uzņēmumus, kas ir ieinteresēti partnerībā ar Moldāvu uzņēmējiem, vai arī apmeklēt mūsu vēstniecību, kur mēs varētu jums sniegt papildus informāciju. Šodien mēs viesojamies nozīmīgākajā medicīnas izstādē MedBaltika 2020, kur vienkopus pulcējās dažādi medicīnas profesionāļi, kā arī tiek rādīts jaunākās medicīnas inovācijas. Skatāmies un uzzinam! Viens no uzņēmuma Spodra ražošanas virzieniem ir certificēta medicīnisko dezinfekcijas līdzekļu ražošana ar zīmolu Midopharm. Skatāmies! Esam SIA Spodra, Latvijā bāzētas ražošanas uzņēmums, ISO 9000 certificēts, profesionālās ķīmijas, sadzīves ķīmijas, kosmētikas, farmācijas un dezinfekcijas līdzekļu ražošanas jomā. Vairums Latvijas iedzīvotāju mūs pazīst caur dažādiem tīrīšanas, mazgāšanas un dezinfekcijas līdzekļiem, ko mēs ražojam jau ilgstošus gadus. Palielinoties pieprasījumam pēc dezinfekcijas līdzekļiem medicīnas jomā, esam attīstījuši savu preču zīmi Midopharm un turpinām viņu attīstīt, ar kuru arī jau esam pazīstami ne tikai Latvijā, bet arī visā plašajā pasaulē un pat visos kontinentos. Sortimentā mums ir dažādi dezinfekcijas līdzekļi, kas ir bāzēti uz dažādām aktīvām vielām. Un sortimentā mums dezinfekcijas līdzekļi sākot no higieniskā pielietojuma,
un beidzot ar ķirurģisko pielietojumu. Viņi visi ir ar Eiro sertifikācijām. Mūsu sortimentā ir neiekrāsotie ādas dezinfekcijas līdzekļi un iekrāsotie, kas iekrāso dezinficējuma laukumu tieši veicot ķirurģiskās manipulācijas. Virsmu dezinfekcijas līdzeklis ļoti populārs un ides Covidox, kas ir speciāli tikai izstrādāts, kad Ķīnā sākās Covid uzliesmojums. Ļoti populāri mūsu Midasan kūp gēli, teiksim, atstāja patīkamu ietekmi uz rokām. Sandes arī roku dezinfekcijas līdzeklis, Podosep, tas ir apavu un pēdu dezinfekcijas līdzeklis. Tātad Viroxan arī ļoti populārs dezinfekcijas līdzeklis, kuras sastāv ir 80% ētilspirta. Tātad Midasan Q, kas ir izsmidzināmais roku dezinfekcijas līdzeklis. Un, protams, mūsu sortimentā ir arī speciāli rīrīšanas, mazgāšanas un arī dezinfekcijas līdzekļi. Medicīnas iestādēm šeit ir daļa no sortimenta, ko mēs ražojam. Un, protams, mēs plānojam attīstīties un sortiments būs vēl plašāks. Ņemot vērā to, ka ražojam profesionālos dezinfekcijas līdzekļus, aicinām uz sadarbību nozares speciālistus. Smaids ir visskaistākā lieta, ko mēs varam valkāt. Smaidiet un esiet laimīgi! Zīmola Blue M mērķis ir likt cilvēkiem smaidīt. Blue M – inovācija zubārstniecības pasaulē, produkti ar aktīvo skābekli. Bez daudzām lietām mēs varam iztikt dzīvēm, bet bez skābekļa iztikt mēs nevaram. Mūsu pārstāvētais zīmols Blue M piedāvā skābekli, zobu pastas un citu mutes kopšanas līdzekļu veidā, kur jūs ātri un ērti varat saņemt savā vannasistabā. Divas reizes dienā, no rīta un vakarā, iztīrot zobus. Blue M ir Nīderlandes zīmols, kas palīdz cilvēkiem saglabāt un uzlabot mutes dobumu veselību atšķirīgā un inovatīvā veidā. Blue M oksidžena filozofijas pamatā ir uzskats, ka mute ir gremošanas sistēmas sākums, un tāpēc tās veselība ir ļoti būtiska vispārējā veselībā. Skābeklim ir galvenā loma gandrīz katrā dziedēšanas procesā. Uz šiem pamatiem un zināšanām dakteris Pīters Blīdorps un viņa komanda izstrādāja unikālo formulu. Šī formula, kas pakāpeniski atbrīvo skābekli mutē, ir palīdzējusi neskaitāmiem cilvēkiem saglabāt mutes veselību, kā arī risināt zobu un smaganu problēmas. Blue M oksidžena aktīvā skābekļa tehnoloģija saudzīgi neutralizē anaerobās patogēnās baktērijas, bagātina organismu ar skābekli. Blue M sadarbojas ar labākajiem zobārstiem un zobu higienistiem vairāk nekā 40 valstīs. Interneta veikalā stomatologi.lv jums ir iespēja iepazīties ar visu Blue M mutes kopšanas līdzekļu klāstu, kā arī iegādāties tos attālināti. Blue M skābeklis tavai veselībai! Biomārka jaunums – plazmas nanotehnoloģijas iekārta gaisa dezinfekcijai telpās, kā arī Black Stuff – dabīgais ekstrakts zarnu mikrofloras balansam. Nova Eros nanostrike plazmas nanotehnoloģijas iekārta iznīcina visus gaisā esošos mikroorganismus kontakta brīdī ar plazmas lauku. Tā neutralizē gaistošos organiskos savienojumus, absorbē smakas. Milisekunžu laikā nogalina un inaktivē gaisā esošo baktēriju šūnas, vīrusus, sēnīšu un pelējumu sporas. Tas ir tiešas darbības inaktivējošs mehānisms, kas aptur baktēriju un vīrusu reprodukciju un neveido antimikrobiālo rezistenci. Iekārta ir droša lietošanai cilvēka klātbūtnē diennakts režīmā. Biomārka prezentē jaunās paaudzes nitrila un lateksa medicīniskos cimdus, kuri samazina rokas nogurumu un plaukstas spriedzi. Cimdi nesatur pūderi un citus alergēnus un ķirurģiskās sejas maskas, medicīnas klases respirators, kā arī neaustā materiāli vienreiz lietojamos halātus un cepurītes. Ar prieku turpinām pieteikt arī Biomārka piedāvāto biokosmētikas līniju – ozona dabīgo dermokosmētika no Itālijas.
Visu Ozona Relieve Ozona dabīgās dermokosmētikas produktu pamatā ir organiskā olīveļa, kas pateicoties rūpīgam ozonizācijas procesam ir bagātināta ar bioloģiski aktīviem ozonīdiem. Ozonīdi atbrīvo skābekli ādā, stimulējot jaunu šūnu augšanu un vitalitāti, kas ir neapšaubāms ieguvums ķermeņa skaistumam un labsajūtai. Mums ir blēksnavs. Mēs pirms 5 gadiem sākām radīt vielu, kas dabā mums ir pazudusi un ko mēs vairs ar pārtiku neuzņemam. Viela ir radīta no ligniniem. Mēs esam radījuši vielu, kas palīdz uzņemot ar mums. Mēs varam gan absorbēt vielas, kas mums vajadzīgas, gan izvadīt ārā. Ko tas dod? Tas nozīmē, ka mēs spējam sabalansēt savu mikroflora. Un mūsu mikroflora ir pamats visai mūsu veselībai. Blēkstaps, kā es teicu, šis tikai ūdenī vēlreiz. Un mēs esam ūdens. Nu tad priekam! Dr. Tereško Tējs piedāvā produktus, kuru sastāvā ir bērza tās ekstrakts betulīns. Uzņēmums var lepoties ar to, ka viņiem pirmajiem ir izdevies reģistrēt Eiropas Savienībā produktus, kur aktīvā viela ir bērza tās ekstrakts betulīns, kas paredzēts veselības uzlabošanai un ādas kopšanai. Mēs savu zīmolu Dr. Tereško Tējs esam radījuši jau pirms 30 gadiem, un tas ir visās aptiekās. Bet pēdējās gados esam uztaisījuši kaut ko jaudīgāku. Tas ir uztura bagātinātāja bērza tās ekstraktu betulīnu. Un izrādās betulīnam ir ļoti spēcīgas antioksidantīvas īpašības. Tas spēja normalizēt cilvēku vielmaiņu, saglabāt organismā šūnas, kas ilgāk dzīvo. Un redzam, ka cilvēki nāk un atkārtoti prasa preparātu, piemēram, betulgastro, viņiem samazinās cukuru līmenis asinīs. Un, piemēram, ar preparātu betulkart, tad mazinās arī holesterīna līmenis. Un mums ir 5 tādi preparāti, katram vainam betulflu mazina iespēju saslimt arī ar vīrusu slimībām. Un, ja cilvēks jūt, ka nāk virsū gripas slimība, tad viņam jāieņem kādas 4 pat kapsules. Un tad slimība pilnīgi atkāpjas. Var droši lietot, jo tas ir pilnīgi netoksisks, viņam nav blakus parādību, viņš ir pirmajā tādā toksicitātes klasē, kas nozīmē, ka tanī pašā, kur pārtikas produkti. Bez tam mēs esam arī uztaisījuši uz to bērza tās bāze arī ziedīti betula, kas ļoti labi palīdz dažādu iekaisumu, apdegumu, mazināšanai arī pie ādas slimībām, pat pie tādas slimības kā psoriāze, izdodas ātri saciedēt ādu. Nu, bez tā mums ir arī bērza čagas tēja, vienkārši kā tēja aplējama no rīta kafijas vietā, dot iespēju cilvēkam, kam ir gremošanas traucējumi, kuņģa iekaisums, šūles, zarnu iekaisums, ātrā laikā visu savest kārtībā. Piedāvājam arī vācam likopodiju, purvā tāds spores, kuras ļoti palīdz bērniem uz tādiem izsutumiem un arī veciem cilvēkiem dažādās ādas krokās vai pret izgulējumiem un nu, ādas kopšanai. Āda paliek zīdaina. Vēl viens uzturu bagātinātājs zelta sakne. Tas ir no tiem adaptogēnu grupas, kur ir ženšēns, arālija, leizeja, eleuterokoks. Mēs esam izveidojuši saknītas pulverīti, kas ir tonizē organismu un dot viņam spēku visādās dzīves situācijās. Laipni lūdzam mūsu pļavas aptiekā, kas ir vienīgā drogērija Rīgā, kur var iegādāties apmēram 120 dažāda veida ārstniecības augu drogus, kā arī uzturu bagātinātājus, ārstniecības tējas, ziedīti un visu pārējo veselības kopšanai. Best of India – augstvērtīgi un kvalitatīvi produkti, garšvielas, kā arī dažādas eļļas no Indijas. Viss jūsu veselībai! Un produktus var iegādāties tiešsaistē india.lv. Īpašs jaunums kvalitatīva pārtika no Indijas – Best of India. Viņi apvieno vislabākās produktus, kur var atrast tikai Indija. Teiksim, kā mango, gan biezena forma, gan gabaliņas, rīsi, šķirna, basmati, kur mums ir plaša izvēle. Basmati rīsi, īpaši tumša šķirne, kura atšķiras ar lielu graudiņas izmēru, ar ļoti zemu glikomisko indeksu.
ar var lietot arī diabeta slimnieki. Ir arī citas izmēra rīsi, teiksim, Premium XXL, īpaši garais. Premium XL ar izteiktu garšu, lai basmati select, kurš būs neaizvietojamais plovo pagatavošanai. Atsevišķi gribu pastāstīt par kokosriekstu no Indijas Kerala štāta, kur ir tikai sastopamas šis kokosriekstu štirna un īpaši garša. Ir arī ekoloģiska sizameļa, kuru var izmantot pagatavošanai un arī masāži. Viens gardums no Indijas Soan Pabdi, kas zināms kā Indijas halva, pagatavots tikai no gisviests un niedru cukuru. Soan Pabdi ir ar divam garšam – šokolādes un kokosriekstu. Best of India arī piedāvā gatavas maisījumus dažādu ēdienu pagatavošanai. Visus produktus var iegādāties vai pasūtīt par īpašu cenu. Sadarbības partneriem īpaši nosacījumi. Esiet sveicināti raidījumu izstāstu Latvijai skatītāji. Šodien esmu nokļuvusi šeit, tirdzniecības centrā Alfa, un stāvu pie Filman Briļļu pasaules durvīm. Šajā lieliskajā veikalā jūs varēsiet atrast vairāk nekā 2000 dažādu briļļu ietvaru. Gan Filman produkciju, gan arī, protams, pasaulē zināmākie zīmoli ir atrodami šeit. Nu tad iešu skatīties, ko tad var izvēlēties. Filman ir tirgus līderis Vācijā, kā arī viens no lielākajiem optikas salonu tīkliem Eiropā. Tas veiksmīgi darbojas arī Latvijā, un šobrīd jau Latvijā ir sastopami veseli 9 Filman saloni. Alfā Filman optikas salonā ir gan klasiskie, elegantie un atturīgie modeļi, gan brīļu ietvari, kas izceļas ar ekskluzīvu dizainu. Brīļu ietvari ir veidoti no dažādiem materiāliem – plastmasas, acetāta, metāla, titāna un dažādām to kombinācijām. Un šeit Filman optikā vēl kaut kas īpašs – bezmaksas brīļu ietvaru kolekcija. Izvēloties ietvarus no bezmaksas ietvaru kolekcijas, maksāsiet tikai par lēcām, un ietaupīto naudu varēsiet ieguldīt augstas kvalitātes brīļu lēcās. Kaut gan vasara vēl ir tālu, daudzi no jums droši vien ziemā arī dosies kaut kur uz siltajām zemēm. Tādēļ šeit Filman optikā ir iespēja iegādāties arī jaunākās kolekcijas saules brīles. Te ir arī kontaktlēcas, dažādi līdzekļi brīļu un kontaktlēcu aprūpei. Es droši varu teikt, ka laba redze ir nevis greznība, bet nepieciešamība. Un iegādājoties brilles Filman optikā redzes pārbaudu, ir bez maksas. Filman optikas speciālisti veiks redzes testu, sniegs padomu, un ja jūs jau lietojat brilles vai kontaktlēcas, novērtēs, vai tās atbilst jūsu vajadzībām. Visām Filman optikas salonos izgatavotajām brillēm tiek nodrošināta 3 gadu garantija un 3 gadu bezmaksas servises neatkarīgi no cenas. Lai jūs netērētu savu laiku, vizītes laiku var saskaņot iepriekš. Brilļu bezmaksas apkopes pakalpojumi. Speciālisti notīrīs jūsu brilles ultraskaņas vanniņā, atjaunos deformētos ietvarus, pievilks un nomainīs skrūves, ievietos jaunus deguna balstus, pat tad, ja jūs iegādājaties brilles citā optikas salonā. Tuvojās svētki, manuprāt, lieliska dāvana jūs draugiem, radiem vai sadarbības partneriem varētu būt Filman brilles. Un kāpēc gan, lai neuzdāvinātu šādu lielisku Filman dāvanu kartu? Dargie skatītāji, es jūs laipni aicinu apmeklēt Filman optiku šeit, Alfā. Izstāsti Latvijai nedēļas nogalēs atklās tev to, kas ir svaigs un aktuāls. Par dzīvi, par atpūtu, veselību un uzturu. Tik daudz ir jomu, kas veido mūsu ikdienu. Tādēļ skaties un sadzirdi, ieklausies un sajūti, jo mums ir tev jaunumi. Seko un uzzini! Jau kādu laiku Eiropā ir pieejams D-vitamīns, kuru pietiek lietot tikai vienu reizi nedēļā, lai pilnvērtīgi nodrošinātu savu organismu ar D-vitamīna devu. Skatāmies un uzzinām. Stipru veselību un možu garu jums un jūsu mīļajiem! Latvijas iedzīvotāja imunitāte salīdzinoši ir vērtējama kā zema. Ikvienam cilvēkam reizi gadā vajadzētu pārbaudīt D-vitamīna līmeni.
jo no tā trūkuma mēdz būt daudzas un dažādas veselības problēmas. Piemēram, nespēks, infekcijas slimības, matu izkrišana, muguras sāpes, depresīvas sajūtas. Mēs visi zinām, ka jālieto D vitamīns, bet diemžēl ikdienā aizmirstam par to. Cilvēki bieži vien ignorē šo, un tad D vitamīna līmenis asinīs pāris mēnešu laikā nokrītas līdz kritiski zemam līmenim. Uztura bagātinātāja lietošana nav piemērota D vitamīna deficīta ārstēšanai. Šajos gadījumos jālieto zāles, ko izraksta ārsts. Naivi iedomāties, ka kampaņveidīgi vai vienreiz ievadot D vitamīnu, mēs varēsim izārstēties vai pasargāt sevi no infekcijām. D vitamīna līmenim ir jābūt pietiekošam visu laiku. Tas nozīmē, ka D vitamīnu ir jāuzņem pastāvīgi, regulāri. Vislabāk to darīt ārsta uzraudzību. Lai ārsts nozīmē attiecīgos medikamentus, noteiktu D vitamīna līmeni un redzētu, kā tas mainās un cik liela deva ir nepieciešama. Un varētu teikt, ka daudzi cilvēki šobrīd ļoti aktīvi iesaistās savās veselības problēmās, ko es uzskatu par ļoti pareizu, un arī mudina ģimenes ārstus un mudina speciālistus jautā par D vitamīna līmeni un paši to nosaka. Jau kādu laiku visā Eiropā ir pieejams D vitamīns, kur ir jālieto vienu reizi nedēļā, un tas ir dozētas D vitamīna eļļas šķīdums, ar to pilnvērtīgi nodrošinot organismu. Vienmēr konsultējieties ar ārstu un farmaceitu, kas ieteiks labāko risinājumu tieši jums. D vitamīna līmeņa asinīs un imunitātes ciešā saistība ir pierādīta, kā arī šī brīža publicētie dati pierāda D vitamīna vitālo svarīgumu cīņā pret COVID-19. Gandrīz vai nepareizi to saukt par vitamīnu. Šobrīd ir zināms, ka tas vairāk līdzinās hormonam, jo viņam ir ļoti daudz dažādas bioloģiskās aktivitātes. Un viena no šīm iedarbībām ir iedarbība uz cilvēka imunitāti. Ir parādīts, ka D vitamīns veicina pretinfekciozo imunitāti. Tas nozīmē, ka tas palīdz cīnīties ar elpceļu infekcijām, augšējo elpceļu infekcijām un ieskaitot arī šobrīd ļoti aktuālo COVID infekciju. Svarīgi atcerēties, ka sasniedzot optimālo D vitamīna līmeni asinīs, šis līmenis ir jāuztur, ilgstoši turpinot lietot D vitamīna uzturošo devu. Arī tā ir individuāli. To nosaka ārsts. Vienkāršākais uzturēšanas veids, kur ir jālieto vienu reizi nedēļā, un tas ir dozētas D vitamīna eļļas šķīdums. Vienmēr konsultējieties ar ārstu, farmaceitu. Šogad daudzi no mums beidzot kā nekad apceļoja mūsu skaisto Latviju. Arī mēs, raidījumu izstāsti Latvijai komanda, šovasar paviesojāmies daudzās skaistās Latvijas pilsētās, kuras mēs jums parādīsim. Tals, deviņu pakalnu pilsēta iedvesmo ar glaznainām ainavām, klusām, bruģētām ieliņām un seniem koka namiem. Pilsēta ir mākslinieku un mūziķu lolota. Talsu vārds rakstos pirmo reizi minēts jau 1231. Gadā. Senākā ēka pilsētā ir Talsu evaņģēliski luteriskā baznīca. Leču kalnu rotā pašu gaismas pils. Ķēniņkalnam piekļaujās Talsu tautasnams un radošā sēta ar amatnieku darbnīcām. Talsu novada muzeja ekspozīcijas aizved mūs 6 gadsimtus senā vēsturē. Latvijas lauksaimniecības muzeja tehnikas kolekcija stāsta par dzīvi laukos pagājušajā gadsimtā. Dabas parks Talsu paugurājina priecē ar dabas dārgumiem un augstāko virsotni Ziemeļkurzemē – Kampar kalnu. Abavas senlajā atrodas romantiskā Sabina, pilsēta ar odziņu. Tās simbols ir vīna kalns, kurš ir ierakstīts Guinness rekordu grāmatā, kā vistālāk uz ziemeļiem esošais vīna dārs. Sabilas pilskalnā 10. Gadsimtā atradusies senpilsēta. Vēlāk Sabila bija neliels amatnieku ciemats blakus Pirkstpedvāles mūžai, kas mūsdienās ir daļa no Pedvāles mākslas parka. Pie Abavas Rumbas ūdenskrituma ir populāra atpūtas vieta arī šeit pavasaros. Redz lidojam zivis. Dabas parkā Abavas senlaja atrodas arī Māras kambari. Dabiski izveidojusies smilšakmens alu sistēma un kulta vieta, kas zināma kopš 15. Gadsimta. No Greiļu kalna paveras iedvesmojošs skats uz Abavas senlaju.
kas jau kopš hercoga Jēkaba laikiem tiek saukta par Kurzemes Šveici. Atvasara un rudens mūs turpina lutināt ar spožiem saules stariem, un es ļoti ceru, ka tie nebūs pēdējie. Tāpēc baudīsim brīvdienas un uzkrāsim smaidu un prieku. Tiekamies jau pēc nedēļas. Sekojiet mums līdzi mūsu Facebook lapā, Izstāst Latvijai un piedalieties mūsu rīkotajos konkursos. Izstāsti savu stāstu Latvijai!